Re, viss ēters ir te! Un sākoties karam, liela daļa saziedoto mantu tika aizvestas uz Ukrainu. Turp joprojām tiek sūtīts nepieciešamais, bet pašlaik daļa mantu paliek arī Latvijā un nonāk pie bēgļiem, kas mājas pametuši gandrīz bez nekā. Labdarības organizācijas uzteica sen nepieredzētu solidaritāti, kad iedzīvotāji ziedo labāko, kas viņiem ir. Un turpina Zanda Ozola balode. Pestīšanas armijas galvenajā ēkā Rīgā Bruņinieku ielā nāk gan ziedotāji, gan bēgļi. Darbinieki uzteica, ka pretēji citām situācijām, kad labdarībai nes to, kas pašiem kļuvis liekas, šoreiz cilvēki bēgļiem gatavi atdot pārsvarā labas kvalitātes mazlietotas mantas, daudz pavisam jaunu, kas pirktas tieši Ukrainas bēgļu atbalstam. Un šīs preces ir ļoti vajadzīgas. Anna atbraukusi ar bērniņu no Odesas tikai ar to, kas pašiem mugurā. Kad atbraucām, sapratām, ka nepaņēmām ne dvieļus, ne gūtas veļu. Neko nepaņēmām, tāpēc nācās nākt šurp. Paldies par to, ko jūs darāt mums, ukraiņiem. Es atbraucu vispār, bez nekā. Kurš atbraucas vienās iešļūcinēs vai jakā, kad bija augsti? Tā ir ļoti laba iespēja atrast sev kaut ko piemeklēt. Ļoti daudz bērnu ratiņu un kvalitīvu. Bērnu ratiņi izgājuši sauri šai vietai un cilvēki ir saņēmuši. Un vakar arī situācija, kad mums sēžamie tie sporta ratiņi trūkst un pēkšņi nāk cilvēks pa duriem, saka, es ar trīs atvedu klāt. Un man liekas, tas labais vairo to labo. Zinot, ka labdarībai reti kāds būs iedomājies ziedot jaunas zobu birstas vai jaunu apakšveļu, labdarības organizācija Ziedot LV paredzējusi katram ukraiņu bēglim dāvanu karti 50 eiro apmērā, ko var iztērēt lielākajos pārtikas veikalos. Pašlaik dāvanu kartes pieejamas Rīgā, taču tuvāko dienu laikā būs atrisināta iespēja tās saņemt arī reģionos. Nevien solidaritāte starp iedzīvotājiem, bet arī starp organizācijām. Bēgļu skaitām pieaugot, labdarības organizācijas sadarbojas savā starpā kā vēl nekad iepriekš. Ziedot LV no šie saziedotā kopumā, kas ir 6,3 miljonu šobrīd, tātad 800 tūkstošus ir nodevis citu labdarības organizāciju rīcībā, lai viņi patiešo sniedz palīdzību, jo mēs nevaram visu vienu. Savukārt, lai labāk koordinētu palīdzības sniedzējus top kārtē ar palīdzības punktiem. Šobrīd strādājam pie šīs kartes, kurā tad varēs redzēt, kur šī labdarības organizācija atrodas, kādu palīdzību tur var saņemt, kādā laikā vai nepieciešams iepriekš pieteikties. Taču līdz šim bēgļi par palīdzības iespējām uzzina paši savas kopienas ietvaros. Pirmie, kam palīdzēts, informāciju nodot tālāk un, piemēram, Telegram grupās cilvēki dalās ar informāciju par palīdzības iespējām. Zandozo Balodingus Graudiņš, Latvijas televīzija.